Kādēļ vairākām elektriskajām zobirstēm šobrīd ir Bluetooth opcija? Tas ir tāpēc, ka, piemēram, tā skaitā arī kā šim te X Ultra 20, kas ir viskrūtākā elektriskā zobirsta šobrīd, vai arī bišķi vienkāršākiem, kur X Pro 20 modeļiem, viņiem ir sava telefona aplikācija, kuru var lejuplādēt. Un tajā aplikācijā te viņi detalizētāk rāda, cik labi vai slikti mēs esam tīrījuši zobus, mēs varam izvēlēties, vai mēs tur smēķējam, mums ir dzeltena zobu, tad viņi ieteiks mums teorētiski to labāko tīrīšanas režīmu, labāko jaudu. Ja mēs pārdosim pusi savu dvēseli, ievadīsim datus pa sev, tad viņi apsveiks mūsu dzimšanas dienā, Valentīna dienā, Ziemassvētkos, pat jaunajā gadā. Nu, visāds tādas features. Vai tas uzlabo to, cik labi jūs tīrat zobus? Nu, protams, ka nē. Bet, nu, tādas features viņām ir, ja grib var izmantot, bet nav obligāti, jo viss šīs te elektriskās zobirstes arī, kurām ir aplikācija, viņas strādā uzreiz, kā viņas izņem ārā no iepakojuma, un visas tās funkcijas, laika maiņas, jaudas maiņas var mainīt uzreiz caur šo te pašu zobirsti, jo, piemēram, viņām ir ne tikai aplikācija, kā citiem ražotājiem, bet viņiem ir arī skāriņjūtīgs ekrāns jau pašā zobirstē iekšā, līdz ar to tas telefons nav obligāti vajadzīgs, bet, ja grib, tad var arī izmantot telefona aplikāciju.